Nē, nu sveicināti! Šī ir jau otrā epizode. Uj! Man piedāvām rītenim nav amortizācijas. Tāpēc, ja es skrītīšu, tad es skrītīšu spēcīgi. Jā, pirmā tēma, par kurai es gribu parunāt, ir to, ka pirms brīža izsvaidzās visi soctīkli. Nu, pamatā. Instagrams, Facebooks, WhatsApps, Messengers. Nu, brālīši, kas tas ir? Nu, okei, okay, braukšu pa ceļu. Visi priecājas par to, ka Snapchat strādāja. Tad kaut kas notika arī Snapchat pārstāja strādāt. Man liekas, ka tā ir izcila mācība mums visiem par to, ka nekas nav mūžīgs un arī sociālajie tīkli. Bet es godīgi sakot, nevaru saprast, kā tas strādā, kā Instagrams Zuckerbergs, kam tas viss pieder, kā viņš var atļauties, ka viņa biznes nestrādā dienu. Bet nu, droši vien, ka var. Jā, un es arī beigās parunāšu par ičkiem. Šis tāds nereālākais voks, brīvais, brīvs saturs. Tajā brīdī, kad Latvijas YouTube ir kāds ir jātais kaut kas jauns. Kamēr laikapstākļi vēl nav pilnīgākie mīnus grādi, jo es šogad ar Ričuku ziemā brauka. Man liekas, ka šis video ir tāds super inscenēts, visi tie gandrīz kritieni. Bet nē, es tikko gandrīz uz platām kāpnēm nolikos. Tikmēr es gribu vēl pabaudīt to rudeni. Pabraukāt uz krasti jau pēc kafijas ar cepumu. Burvīgi, tāds vaibiņš. Brālīt! Kas tas pa joku? Man liekas, ka tur uz šosejas brauc. Nē, normāli. Džekiņš moči ar motoroleri pa veloceliņu. Nē, viņam vispār pajāt runā par kripto. Man sāk sanisties aizmugurējas itenis. Vajag tā uzmanīgāk. Jāteikt, pēdējā gadā ļoti stilīgi ir būt uzņēmējam. Nu, sveiciens Horensam no ACG Hustlers. Kā tev tur ar to 10K biznesu iet, nezinu. Iztās, ka baigi labi, ne? Bet otra tēma, par kuru tagad, ja ne visi, tad ļoti liela daļa runā, ir kriptovalūtas. Un te ir tikai divi gali. Es varu vainu kriptovalūtas vai arī slavēt. Tad es baigi svārstos šajā tēmā. Un vispār nes kādēļ par kriptovalūtām Latvijā nerunā neviens influenceris, ja es pareizi saprotu. Diez, kāpēc tas tā ir? Varētu būt, ka baidās, jo tā ir naudas tēma, kas katram tomēr ir svarīga. Tāpēc jā, nu es nekādā gadījumā nerekomendēšu jums tur kaut ko pirkt, nepirkt, investēt, neinvestēt, to jūs paši domājat. Nu, mans salīdzinājums varētu būt tāds bērnībā, tad, kad, teiksim, kaut kādi 5 eiro bija milzīga nauda, kad, teiksim, vecāki iedeva, kad pats nepelnīgi nestrādāja. Es domāju, varbūt jums nostaļģiski sajūta radīsies tam arī, ka, teiksim, pa 5, nē, tie vēl bija lati. Par 5 lātiem tur varēja nopirkt mēs ko par vienu lātu varēja paēst. Un tad tev, teiksim, kraikasītē stāv tie 5 lāti. Monētās tu vari izņemt, tu vari apskatīt monētas. Tu vari papriecāties par to, ka tā ir nauda, tā ir vērtība. Tad manā gadījumā kripto man ļauj piedzīvot kaut ko tādu atkal. Te būs čotkā uzbrauktuve. Nebūs pa trepēm Jānis Vīčuks, jo haidī! Tā tagad jāapdzen, jo svarīgs tēmas. Patīk, braucot ar Ričuku visus apdzīt, es esmu agresīvs velosipēdists. Tā kā BMW, bet tikai velosipēdists tēlā. Nekādā gadījumā nerekomendēju tā darīt. Bet, nu, es uzticos sev, cik nu varu saviem skilliem. Oi, kad tā saka, tad parasti nomauc uz deguna. Jā, man kripto palīdz radīt tādu bērnības nostaļģisko sajūtu, ka es varu paņemt, teiksim, ievilkt 20 eiro bitcoinā. Bitcoins izaug. Man tie ir 25 eiro un es tāds, kurā piecīs no zilu gaisa var nopikt kafiju. Daudz uz to skatās, ka varētu pirkt tur, pārdot dzīvokli un nopirkt bitcoinu. Jo, haidīs, sirds sarāvās. Neskatījos uzmanīt šito kanti. Kameru turot rokās, tas var būt ļoti bīstami. Man liekas, ka skūteristīt īpaši tie, kas brauc ar Bolt skūteriem, ir baigi agresīvie. Daudz agresīvāki varbūt pat par bembistiem. Nē, te mums ir vispār pilns komplekts, brālīši. Bija kaut kur video, kur skūteris smalca pa Maskavas šoseju ar boltiņu pa Maskavas šosei. Normāli tā. Tikā dzīvojam katru dienu kā pēdējo. Un vēl, es teiktu, baigā kā arena būšu vai tur boomers. Vēl tie, kas brauc ar skūteri ar vienu roku tur stūri un runā pa telefonu vai sarakstās. Ričuk vēl to var darīt, jo tā stūra pat pa sevi turās labāk ar skūteri. Tā nav, tu atlaidīsi visu. Aizvedos uz Porsche salonu, moši savu kādu. Taikāniņu pa ceļam ieķers. Es sāku nožēlot, ka es atbraucu šeit.
Man liekas, tu ir gāzīs un es salīšu man kameru un vidiks nebūs pabeigts. Bet cerams, ka tā nebūs. Tā, jāiet pēc kafijas, jāapdomā un tad turpināsim. Bet tu, protams, varētu arī būt tā, ka kripto atrisinās naudu. Šobrīd reāli ir jāpērk, jo viss spridzināsies. Nezinu, nespriedīšu. Es šajā situācijā būšu Raids Raiders un es palūkšu jums ierakstīt komentāros, ko jūs domājat par kripto. Jo es nekad to neesmu pieminējis. Man liekas, ka reāli nekad neesmu. Varbūt tikai jokojot. Balsošanas YouTube izdzēsa. Es gribētu dzirdēt jūsu viedokli. Ko jūs vispār domājat, vai tas ir kazino? Kas arī ir tāda nopietna tēma, jo daudziem parādās azarts fiksi nopelnīt un beigās kāda atšķība ir no kazino. Vai arī tieši otrādāk, tā ir ļoti laba investīcija un tagad tas ir jādara. Ierakstiet komentāros, palasīšu. Es lasu visus komentārus. Šitas ir mans ultra vlogging setups. Šautāts Tomam par labu divu mikrofonam. Vai es nekam nevaru uzticēties? Tagad smugi saulītas, bija 12 grādi, rekord sunset. Oliver Street. Ļoti liels struggles. Struggles ir tik liels, kā nekad nav bijis. Vietas un ir nereāls vējš! Labi, ka man ir vējsargs. Es jau uz izdzīvošanas robežas, jo, nu, varbūt jūs nedzirdat vēju, bet viņš ir. Es pielikšu fonā, ja nedzirdēs. Kripto valūtām pašām par sevi, ja viņas tikai pērk, nav nekādas jēgas. Jēga ir tad, ja tās kriptovalūtas tiek kaut kur izmantotas. Un tagad tā tēma, kurai kripto varētu paņemt un uztaisīt tādu smuku versiju 2.0, ir gamings. Tuit tornado sāksies. Un tagad teiksim, ja tu nopēc skinus vai auto upgrade'u spēlē, un spēle paņems un aiztaisīsies ciet, tev nekas nepaliks. Bet ja visus šos te spēļu upgrade'us un visas tēmas, kas ir saistīts ar kaut kā pirkšanu spēlē, pārveidos par kripto, kas pilnīgi mierīgi var notikt. Tādā gadījumā tavā publiskajā kripto makā parādīsies tas, ka tev pieder, teiksim, šāds auto skins vai CS skins. Es nezinu, es neesmu tāds gamers, kā jūs domājat. Sorry, ja es nepareizi izsakos, bet nu es domāju, domu jūs sapratāt. Ka tie upgrade'i nav vienkārši tukšums, kas ir spēlē, kura jāizvērsies, tev viss pazudīs. Bet viņi tev paliks visu dzīvi. Un tu viņus iespējams varēsi kādam pārdot nākotnē. Runājot par gamingu, es tagad esmu atbraucis uz IKEA. Tā, nu mums tajā setupiņš jau ir, bet pirmo reizi gan spēlēšu. Kas man ir jādara tagad? V? Apuīt. Malsam apuīt. Exit. Es negribu exit. Kas tagad? Jā. Šitas? Jā. Un kurš pedāls ir? Ko dara? Mums gan jau rodas jautājums. Kristap, tu neesi gamers, tu atnāci uz IKEA tagad rādi kā spēlē. Vispār nezinu ko pa mašīnām. Apkalnojies te. Tālāk. Un tālāk ir tas, ka līdz 20. oktobrim IKEA tu vari parādot savus gaming skills tik pie balvām. Vispavisam vienkārši dienas labākais spēlētājs tiks pie nelielu, bet patīkama IKEA gaming komplektiņa. Pagaidz, nezināju, ka žēt Tesla. Rego autopilots, man liekas, šajā Mazda. Pagāju šitie pagriezieni. Mēnešu labākais rezultāts. Dabūs savu mājās iekārtotu kārtīgu gaming stūrīti. Nāc uz IKEA un spēlē. Tik vienkārši. Tiks pie balvām. Es ticu, ka tu tiksi. Tu. Gribēšu to video vēl paturpināt, bet labāk nevajag. Kādā citā dienā, kad laiks būs iespējams vēl sliktāks, ierakstiet komentāros, kā jums patika tāds formāts. Tādus video es varētu taisīt biežāk. Tā kā jā, uzspiedu laiku. Šajā brīdī tāpat jau viss slēdz ārā video, tāpēc nebojāšu watch time. Čau!